Informācijas un komunikācijas tehnoloģiju pakalpojums sniedzējs Bite jau no 1. Marta mainījis tarifus, un nu klienti katru mēnesi rēķinus saņem par nepilniem 2 eiro vairāk. Cenu un pakalpojumu izmaiņas viņi skaidro ar 5G internetu uzlabojumiem. Tiesa, ne visu tarifu plānu cenas ir mainītas. Mēs esam veikuši šos ieguldījumus. Šī ir jauna, pilnīgi absolūta tehnoloģija, kurā mēs aprīkojam gan šīs bāzes stacijas, gan arī 5G patērē daudz vairāk elektroenerģiju, līdz ar ko šis ir tāds kopums, kas veido šīs cenu izmaiņas, bet eiro 85 ieskaitot PVN būtībā nav tik lielas un būtiskas izmaiņas attiecībā pret to kvalitāti, ko viņi saņem. Līdzīgi rīkojies arī Latvijas mobilais telefons. Nākamēnes apmēram 10% lietotāju saskarsies ar cenu un piedāvājumu izmaiņām. Bez ātrākā interneta LMT sola nodrošināt arī kiberdrošības risinājumu, kas brīdina par aizdomīgām mājaslapām. Tās cenu paaugst arī par nepilniem 2 eiro. Vesela virkne vēsturisko pieslēgumu, kuros izmaiņas nav bijušas kopš 2017. Gada. Un šobrīd viens no uzdevumiem ir šos pakalpojumus padarīt atbilstošus mūsdienu lietojumam, arī tā kā mūsdienu kaut kādiem apjomiem un situācijām. Tikmēr uzņēmums TET sadardzinājumu saista ar iedzīvotāju paradumu izmaiņām. Tiesa izvēlēties līdzšinējos pakalpojumus par līdzšinējo cenu nevarēs, un pāris simti cilvēku līgumus jau ir lauzuši. Ir mainījies veids, kā cilvēki lieto pakalpojumus. Mēs redzam, ka internetu patēriņš pieaug, pagājušā gadā tie bija gandrīz 8%, un tas ir saistīts ar vispār globālām izmaiņām. Cilvēki vairāk lieto video saturu, vairāk skatās video gan lielos ekrānos, gan mazos ekrānos, līdz ar to loģiski mums bija vēlēšanās panākt klientiem pretim. Nepilnus divus gadus atpakaļ līdzīgi mobilo sakaru operatori gandrīz vienlaicīgi palielināja cenas. Ja tirgus dalībnieks pieņem lēmumu palielināt preces vai pakalpojumu cenu, tad šim lēmumam ir jābūt ekonomiski pamatotam un tam jābalstās katra uzņēmuma individuālajā stratēģijā, nesaskaņojot plānotās darbības ar citiem tirgus dalībniekiem. Savukārt patērētāju tiesību un aizsardzības centrā stāsta, ka viņi ir saņēmuši aptuveni 10 cilvēku lūgumus pēc konsultācijām. Faktiski, elektroniskie sakaru pakalpojumu sniedzējiem ir savā ziņā tiesības vienpusēji kaut ko mainīt esošā līguma un esošā pakalpojuma ietveros, arī cenu, bet tātad pirms tam informējot patērētāju. Patērētājs var vai nu atkāpties bez šīta līgumsoda, ja piemēram ir kaut kāda nosacījuma līgumā. Tāds sola veikt padziļinātāku pārbaudi un aicina iedzīvotājus arī ziņot par viņuprāt aizdomīgiem gadījumiem. Aleksandrs Trauma, Kaspars Markus, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.